uzdevām jautājumus uzņēmējiem, kādas profesijas vajadzētu viņiem. Un tad ar sarkanu krāsu mēs uzrakstījām tās profesijas, kurējās mēs gribam strādāt, un uzņēmējiem vajag pārdevējiem, celtniecības, datorīķis, automehāniķis, veterinārs, rokdarbnieks, mehāniķis, programmētājs. Bet neviens nenosauc šīs divas profesijas – influenceris, kurš reklāmas. Bet lai reklamētu savus produktus, lai tie vairāk zinām pasaulē, ieskām jūs influenceri un blogeri reklāmistu un reklāmas. Populārākais viedoklis, kas Stakalsenā ir pa darba vietām, mums parasti ir, kas tur ir iesaiņotāji, tie, kas pasē, nu, kaut kādi, kas darbojās ar kaut kādām pasēšanas iekārtām, bet tas nebūtu nav viss, kas ir uzņēmuma Alloy Stakalsen, mums ir tādas profesijas pārstāv, kā pavārs, jo pareizi, ko viņš teica, izdomā visu kaut ko jaunu, jo lielākoties, ko ražo Alloy Stakalsen, tas ir izēviela citiem, gala pārtikas produktu ražotājiem. Tātad ar aivas vilnu siltināt māju un citas ēnas. Pārdodam, ir arī spilvēna, sandi maritācija, guļ pa nakti un elpo lanolīnu, lai nav plekus un lieto vilnu arī dzīvām. Uzņēmums ir dibināts 2002. Gadā, un tā īpašnieks un vadītājs ir Inguka. Uzņēmuma darbības ir apgādīšanas pakalpojumi, un arī ar šiem pakalpojumiem uzņēmums lūgumā.